Tā, hakintoši, tā, kā mēs te ierā, hakintoši, labi ir. Kā kačer, pusjūcēs vedē, tik šķiņš pild, un mēs, viņi teica, ka viņi te, būs jāizmanto centra metoda, un gribēju izsūkt, un es tā, ir papīrs, es uzpūšu, tie skaisti. Atraisam vaļā, o, pilns. Iedomājies, šitas, o, te, vaļā. Viens šitas maisiņš maksā 2 eiro. 2 eiro. Kaut kāds mākt, ne, viņu vajag. Viņu vajag. Nu, ko mēs darām? Mēs nodabūsim pa haka. Viss var redzēt par kaut ko? Kaut ko tu var redzēt? Ā, var redzēt, jā. Nodabūsim pa haka. Iepiešu maisu. Es izmantoju 10 reizes, maksās 10 reizes. Un tā. Mēs viņu tieši dzīdīsim. Mēs cipaļo to dar. Tavai te tā teņa puses saplīsīs īstenībā. Vai tā ļoti prātīgi. Pirmo reizi. Arī es nesnāties prātīgi. Kā vienmēr snāk. Un davai, stīra, o, skaisti, ideāli, es iegriešu, mēģināšu, dabūt viņu ideāli. Ok, skaisti, nu, super, tā kā aptiekā, vietā aptiekā, tā kā aptiekā. Un tā, uzreiz. Uzreiz, kamēr es neesmu tur, tas ir pēbējuši, no uzreiz viņš būs, es uzreiz, ko daru, un tagad es nedabūšu uz hakarīs, es uzreiz noskaķušu, ja es kvīdīšu pēšārā, tad viss būs putekļājis un nebūs nekas klāt, man pirms pēršanas vajag noskaķot, jo, ja es izbēršu, tad būs putekļi, kurš atplēs, un tad nekas nesanāk, tā. Man kā vienos, nu, 10 reizes tas ir labi, bez šitā darbība, bet, nu, jā, gribu izmantot viņu mūžīgi, vai noskaķot. Nu, bija, nu, kas tas ir? Skoči pornografija, tā, labi. Mēs vienkārši papildus nosprinām. Un
O, mums ir pirmais. Nav tikis. Tā. Tagad redzat iekšpusi. Arī iekšpusi. Redzat iekšpusi. Tā. Iekšpusi. Pievā. Tā. Un nolīdzam uz vējus. Galvenais, parasti, viņš ir bieži turiš, ok, bieži, ok, maisu ar malī. Skaidrs. Tagad vēl vērt ārā. Šis brīnums vēl vērt ārā. Viņš net nesaprasīs. Ok. Pusmais parasti man. Šitas spainis pusmais. Šitas mais. Oi, ai. Protams, es tagad šķīpi izpēju, bet to mēs varam vienkārši fizikas saslaukt. Pirmai reizē ir pieņemta. Tā, ka mums ir lapstiņa, kur mums ir birstīta, kur birstīta redzu, jo viņi svēt lietoja. Man kaut kur krājies laika lapstiņa. Nu, un viss saslaucam. Tas ir pirmā reize, pēc tam es tāds fokus, kuris nebūs tā. Un tā, tagad šitas ir iekšā, gatavs. Es kaut ko filmējos, 8 minūtes jau ir, labi. Un tā, es atgrieztu kaut kāds 4 skrūzes skrūvēt. Paņem viniet gabalī, protams, tad bišķi šitā pusi, un tad tevi kaut kas ieplīs, nav, tad jau tieši liekas, nav bišķi kaut kas ieplīs, tā, tas ir jāizskaču, viss, kas saplīst, ir jāizskaču, jāizskaču tā, un skoč ir, kaut kas, viņš ir diezgan vārīgs par mēs, parasti vienai reizē paredzēts. Viss ir pēc esiem cieti. Turās? Turās. Ok, tagad viņš tā, viņš ir tagad, viņš ir šeit šķīliecās tā, piekšā. Šeit ķīliecās, tev paktum vajag tādā paktumā, mēram. Ok, un... Tev vienkārši, jā, viņš to plašā. Ok. Un, nu, es tev vienu, nav divu reizi. Ar pat vienu reizi, mār pat vienu reizi. Nav vajadzības. Es nesaku, divas, trīs, ja tikai es nuskriču, es esmu. Var vienkārši. Un, es esmu cieti, vienkārši aizskrūvēju. Cits. Vienu skrūvu. Ok. Tev otru skrūvu galvā. Un vidū vienu skrūvu. Ai. Un viss. Ok. Un šitā. Viss. Pakirismus. Tā, lepši. Tā, šitas ir.
Šķirbi. Šķirziši. Liekam iekšā. Nē, mīļiet, man ir rupi, būkruši ir iesūts. Es viņu, ka gribēju taisīt ciklopu taisīt, bet man ļoti jāuztais šitas arī. Kāda vajag. Nu, viss. Super. Super tā. Ok. Un. Viss super. Super. Viss. Tas bija mans hakerisms. Lietojot, nu, protams, es to sen mēs lietojam, šitāds plēšam jau lielas maisas, tā, nu, mēs tā vispār sen jau to darām. Tikaši parādīju, ka tā var izdarīt. Jo es šitās sporta zāles slīpēju, tur lielais pucelis, nu, kā tu daudz maisa dod, kad 5 vai 6, bet nepietiek un dabu un plēst vaļā. Un tādā ziņā. Ok. Cerams, ka kādreiz noderēm. Atā.